Čivriju, 7D. Un šodienas video es tev parādīšu, kā Rūsē Audi Q5 nav Latvijas mašīna. Latvijā ir no 14. Gada, pavisam šī ir 11. Gada mašīna. Un jāsaka godīgi, ka ir diezgan sarūsējis. Vai es tev uzreiz parādīšu tādu vietu, ka šiem te Audi Q5 neskapēc Rūsē pamatīgi varētu teikt līdz metināšanai redzi tur augšā pie aromatizatora glāzes. Ir atslāņojies. Nu, šeit, ka notīrīsim ar adata pistoli, es pat nezinu, vai tur gadījumā nebūs jāmetina. Redz, nu tas ir priekšā, saproti, šitēm te un tur augšā. Tā kā, ja tu pēc šādu automobīli, grib zināt, vai viņš ir sarūsējis, jānoņem plastmasas paspārnes, un tur bišķīt jāpaplēš tā gumija, nu, tas sūdiņš nost gumija, un redzi, tur apakšā ir tāds, nu, šaki tur izskatās. Viss šitā aromatizātora stiprinājuma vieta ir aprūsējis priekšā te arī, bet tas nu tā. Tātad skatāmies visu pēc kārtas, pēc mūsu klasiskās schēmas, kā mēs parasti skatāmies. Sākam ar aizmuguri, ar arkām. Lūk, arka no iekšpuses. Rūsinainens, bet domāju, ka tur... Nu, tur ir dziļa rūsa porās, bet es domāju, jāmetina tur vēl. Tā kā nebūtu. Šie te aizmugurie lanžeroni. Vai šķērs lanžeroni, kā nu kuram viņas patīk saukt, sliekšņa gals. Viss ir tāds šīs te stiprinājuma vietas, te jau visas skrūvas aplūzušas stiprinājuma vietās. Nu redz, te ir arka no iekšpuses visas saburbuļojusi, kur šī te gumija viss tāds. Un varbūt paskatāmies uzreiz apakšas skatu, šādi te kopskatu, ja? Nu redzi, nu vat tev te ir rūsas skats. Rūsas skats ir pilnībā, abās pusēs, sliekšņi gali no iekšpuses. Nu šeit būs riktīgi jāmetina. Ko es te muldu? Riktīgi jātīri būs. Jāmetina, kā jau teicu, priekšā šis. Nu, te ir dziļa rūsa, bet šis ir biezs metāls šinī vietā. Te ir diezgan liels tas biezums, līdz ar to šī vieta nebūs jāmetina. Bet, nu jā, jātīri pamatīgi. Kas ir dīvaini arī viss šīs te parasti automobīļiem šīs te grīdas apakšas šinī vietā, kur plastmas stāv tie aizsargi, nav tik traks sarūsēšana. Te arī ir šeit, tā kā nu tur, kur tas tunelis kardānam, arī šeit uz sāniem šīs te stiprības riba, teiksim, tā rūsē. Te ir pamatīgi norūsējis. Nu, nezinu. Nu, var jau būt arī, ka nebūs jāmetina, varbūt. Izņem šito anotāciju. Izskatās, ka diezgan pabiestas bleķis šitien ir, tāpēc varbūt nebūs tik traka. Bet, nu, piemēram, pasties trubiņas, pilnīgi skaisti, vispār nekādas rūsas pazīmes nav. Šis te... Nu, tāds automobīls, kurš pilnīgi viennozīmīgi un skaidri pakļauts diezgan izteiktai rūsēšanai. Tā kā, jā, nav nekādi... Nu, te ir kaut kāds tā kā cinka grunts, kaut kas tāds varbūt tur apakšā ir, bet šeit faktiski viss. Ja kādam pieņemsim liekas, ka, teiksim, šeit nav sarūsējis, redzi, tādi burbuļi, tur viss zem krāsas, teiksim, te, redzi, viss zem krāsas. Te būs pilnīgi visa apakša jātīra līdz spīdīgam metālam, te vispār nekādu šaubu par to nav. Un tad jau jāgruntē, jāpūš grubuls UBS un vasks. Nu, kas te no iekšpuses domāju, neskatās, vajag sarūsējus sliekšņiem. Pabāzām kameru iekšā joka pēc, tur viss labi izskatās. Tā kā no iekšpuses nerūsē šis tas slieksnis, bet nu, viss šitā apakša un tie gali tālūk izskatās. Nu, ko, radās priekštats no abām pusēm? No abām pusēm, tā jau viņš vienādi izskatās abās pusēs. Tad ir tāds pats viss ir. Sarūsējis. Ir tāds pats, bet jā, es kā jau pirmī teicu, sliekšņi no apakšas kantīti puslīdz ok. Šitien, kur viss tas nāk, nu gan jau, ka tā kā noņems te visu nost. Bet nu tā, traģiski nekas neizskatās, jo šeit ir nokrāsots šitā ārējā mala. Tas bišķīgi glābi to situāciju. Nu, lūk, tāds ieskats. Audi Q5. Cerams, ka video patika un bija noderīgs. Un tad Q5 pircējiem. Nu, jāpiedomā pie to,
kāda tā virs būtu, cik sarūsējas, kad drīz būs jāmetina, kad vairs nevarēs sametināt. Vēl jau tā, ka buferu aizmugurē noņems, te redzēs, kas zem tiem plastmasiem uz arkām. Kā tur viss tā situācija, bet gan jau nebūs traka, tas visādiem rangiem, range roveriem tur ir pilnībā viss sarūsējis, sevišķi tur, kur durvis no šitā plastmasa. Ja to noņem, tad 10. Gada mašīnai tur vienkārši tā arka nebūs vairāk. Tā, tie rūsē traki, jā. Nu, no šitādiem premiālajiem džīpiem. Labi, davai, tas arī viss šodienai. Pišķil juhu un lai labi ripo. Davai, atā.